Mūziķe ne ļoti lieli instrumenti. Tā ir vesela operācija, kā viņus dabūt iekšā. Puši, aiziet! Tāks. Tā. Ui! Vai būs pat ceturtais? Reku. Nu tā, perfekti. Paldies, Zeni. Zu. Timpāni! Čau! Čau, Emīl! Man sauc Nikolas, un es mācos Citim Instruments Emīla Dārziņa mūzikas skolā. Mūzikas skolā ir timpānistu klase? Nu, patiesībā ir tā, ka mūzikas skolā ir Citim Instruments klase, kur mēs apgūstam dažādas Citim instrumentus, bet timpānus mēs vairāk apgūstam tieši orķestrī, un šajā gadījumā es spēlēju simfoniskajā orķestrī. Nu, tad stāsti par timpāniem. Timpānus sāk spēlēt no 13 gadu vecuma, jo šādā vecumā tu jau esi gana liels, lai spētu aizsniegt vispār šo instrumentu un varētu spēlēt, kā arī tev vajag lielu spēku un izturību. Un kāpēc viņi ir četri? Nu, patiesībā tas ir tāpēc, ka uz vienu timpānu vienlaicīgi var nospēlēt tikai vienu skaņu. Un tā kā orķestrī ir jāspēlē daudz un dažādas skaņas, tāpēc arī izmanto vismaz četrus timpānus. Pa cik viņiem vienlaicīgi var spēlēt tikai vienu skaņu, tu vari mainīt dažādas skaņas uz vienu timpānu. Un jo lielāks timpāns, jo zemāks ir tā skanējums. Vai tu vēlies pamēģināt? Ir tā kā dažādi veidi, kā var spēlēt timpānus. Ja tu redzi, tā kā šajās vietās ir jau ļoti tā kā iespēlēts un nospēlēts, tas tāpēc, ka timpānus nespēlē tieši pa vidu, jo tad viņiem nebūs nekāda skaņa. Tā skaņa ir ļoti sausa un nepatīkama. Vienlaicīgi tu vari nospēlēt tikai vienu skaņu, bet ja tev skaņdarba laikā ir jāmaina šī skaņa, tad ar pedāļa palīdzību tu to vari nomainīt. Emīl, uzliec kāju uz pedāļu un pamēģini tā kā to paspaidīt uz augšu vai arī uz leju. Vai tu redzi, kas notiek, kad tu spaidi pedāli? Mainās skaņa saukstums. Tieši tā. Tāpēc tur arī ir tādi burtiņi malā uzrakstīti, lai tu varētu saprast, kāda skaņa tev ir tajā brīdī. Tu arī mēģināt nospēlēt glissando. Tu sāc no pašas apakšas, tu uzsit pa timpānu un spied pedāli uz augšu. Vai timpānus var ar rokām spēlēt? Jā, timpānus var ar rokām spēlēt. Šo tehniku bieži vien orķestrī neizmanto, to vairāk izmanto, ja tu spēlē solo skaņdarbus. Vai šitie ir tavi timpāni? Nē, šie nav mani timpāni, šie pieder ģildei, jo timpāni ir ļoti dārgi. Un cik svar viens tāds timpāns?
Piemēram, viens šāds timpāns svar aptuveni kādu 60-65 kg, un wow. visi četri timpāni kopā varētu būt ap kādiem 220 kg. No kā tad viņš taisa? Nu, timpānus izgatavo no metāliska katla, kuram pārklāj virsū agrāk izmantoja dzīvnieku ādu, kāda teļa vai kazas, bet šiem timpāniem izmanto plastikātu, jo plastikāts ir daudz izturīgāks par ādu, kā arī āda reaģē uz dažādiem laikapstākļiem, bet Latvijā pie mums tie ir diezgan neatbilstoši tādi, nu, ļoti drēgns un mitrs, tādēļ labāk ir izmantot tādus timpānus, kuriem ir virsū plastikāts. Tātad tur iekšā ir tukšums. Jā, iekšā ir pilnīgs tukšums. Noteikti, ka tu tur varētu ielīst un paslēpties. Viņš var attaisīt vaļā? Jā, taču tas ir ļoti grūts un garš process, kam jāiet cauri. Bet kaut kādu solo taču tu vari mums nodemonstrēt? Tas bija meistarīgi. Nu, pagaidi, Emīle. Es tev iepazīstināšu ar īstu meistaru. Laiks meistarklasē! Un meistarklasē sagaidām Elīnu Enzeli. Jau, tas bija mans teksts. Sveika, Elīna! Sveiks! Kur tu vispār spēlē? Es strādāju Latvijas Nacionālajā simfoniskajā orķestrī. Tas ir vecrīgā koncertzālē Lielā ģilde, dzīvo mūsu orķestris. Kas kopīgs ir timpāniem ar bungām? Kā tu domā? Pirmkārt, ir sitam instrumenti visi. Jā. Viņi ar valītēm sit. Jā. Kad tur tā kā ir vairākas pašas tā kā tās bungas kopā. Jā, timpāniem un bungām ir virsma, ir āda. Jā? Un timpāniem un... Bungām ir korpus, jeb timpāniem to sauc par katlu. Korpus šī te lielā, lielā bļoda apakšā, kas ir. Ja? Timpāni, kas ir arī tātad bungas, atšķiras ar ļoti tātad būtisku lietu, kas ir, ka uz viņiem var spēlēt pat melodiju. Ja? Tāpēc, ka viņi ir skaņojami. Es labprāt jums nospēlēšu gāmu. Vai tu saklausīji gāmu? Jā. Tas izskatījās pēc īsta meistarstiķa. Paldies. Man īstenībā bija padomāts šis kā viens no meistarstiķiem. Bet es tomēr izlēmu, ka meistarstiķis būs cits. Kādreiz Karaļa Galno vai Bagāta kunga muižā viņi varēja atļauties mūziķi timpānistu. Tas viņiem bija kā tāds izklaidējošs moments, jo timpānists ne tikai skaisti spēlēja, bet arī papildināja savu uzstāšanos ar trikiem un teatrālām izdarībām. Nu, lūk, tad šis triks ir šis te vālīšu mešana. Tieši tā. It kā tu būtu trenējies katru dienu. Nu, ļoti labi, tagad mums jāiemāc Emīlam. Nu, super. Pasties. Es teiktu, ka triks ir apgūts. Un tagad pamēģinām visi trīs reizē uz 3-4. 3-4. Vai viņi to darīja arī spēlēšanas laikā? Tieši tā, un jūs to redzēsiet arī manā priekšnesumā. O, varši! Thank you.
Nu, tas bija super. Paldies. Bet vai tu orķestrī spēlē tikai timpānus? Nē, orķestrī sitēji spēlē ļoti, ļoti daudz dažādus sitam instrumentus. Un nevelti mūsu sekciju, mūsu to nodaļu sitējus, to sauc par virtuvi. Tāpēc, ka mums pasties ir katli, ja? Mums ir arī šķīvji, paskaties. Šos tev jāpamēģina. Jā. Smagi. Smugi skan. Jā, rociņas noliec šitādā leņķī. Un tad... Jā. Tas ir pilnīgi cita skaņa, daudz labāk. Es esmu līdz paņēmusi šo instrumentu, kas ir sastopams ne tikai simfoniskā orķestrība, bet daudz kur. Man šķiet, tu viņu pazīsti. Kā viņu sauc? Lietus koks. Jā, paldies. Parādīšu koka kastītes. Mēs uzbursim mazu dabas ainavu, kur sākumā dzied putniņi, mēs svilposim, un ieskanas kaut kādi dabas trokšņi, koks un lapas un vējš, un tad parādās lietus un pērkons un negaiss. Man vislabāk patika spēlēt kopā. Es nezināju, ka timpānam ir tāds pedāls, ar kur var mainīt skaņas augstumu. Timpāni īstenībā ir ļoti forši instrumenti. Un neaizmirstiet ieskriet bērnistabā! Tiekamies pēc nedēļās!